Tu kādreiz vispār esi nožēlojis, ka tu esi bijis profesionāls basketbolists? Ap 60 tu sāc domāt, a, ko tu esi izdarījis? Basketbols ir tāda lieta, ka tev jāoperē visdien. Žagaram, tavuprāt, tāds pats potenciāls kā tev? Nu, paskatīsimies. Labdien, VEF podcast skatītāji! Cits ar pagatavoties šai sarunai, es sapratu, mums ceturtā sezona jau, laiks tiešām ātri skrien. Bez tā, ka ceturtā sezona podkastam mums ir 65. Gads basketbola klubam VEF kopš dibināšanas, un tā iemesla dēļ šogad mēs podkastu ietvaros tur vairāk kārt atskatīsimies bišķiņu arī tādā nedaudz pagātnē, skaidrs, ka pieskaroties šodienai, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc daļu sarunas vadīšu arī es. Nu, un... Es teikšu, godīgi man sen jau bija šāda vēlme, bet es gaidīju kādu īpašu mirkli, un manuprāt, 65. Gads, 65. Sezona tieši tāds arī ir, lai parunātos ar nevienu citu kā, dāmas un kungi, Valts Valters. Sveiks, Edgar, jā. Ilgi neesam runājuši tādā formātā. Citsarpā, mana lieta kaut ko nedaudz vienmēr skaitīt. Es paskaitīju normāli, manuprāt, nu, ar vārdu normāli, es domāju, abās nozīmēs, jā, normāli. Bet gan gari, gan sakarīgi, manuprāt, mēs neesam runājuši 13 gadus. Apmēram, jā. Jā, viena saruņa, nemaldos, mums pa vidu šo 13 gadu laikā ir bijusi, citādi. Mums bija dažādi ceļi, mēs gājām pa dažādiem ceļiem. Jā, tieši tā. Nu, sākšu tādi ļoti vispārīgi jautājumi, nu, vispār kā tev klājas? Nu, es teikšu tā, no tā brīža, kā mēs vēl sakarīgi tiem runājām, jā, tad, nu, kā piedzima man dzīve izmainījās ļoti strauji. Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc es par visu pamainīju, jo man, nu, manā vecumā piedzimt bērnam un izjust to visu posmu no tā līdz piedzimšanai, līdz viņai šobrīd ir 12 gadi. Es gan es katru dienu viņas kopā, es katru dienu viņu vedu uz treniņiem, es katru dienu vedu no skolas un tā. Tas ir ļoti tāds labs laiks un es domāju, tam bērnam arī vispār ļoti, teiksim, ir svarīgs faktors, tas tēvs un tā tālāk. Tā kā man ir, tas ir iedevis tik lielu motivāciju, kad es principā arī, nu, negribu nekādu stresu darbu, lai tikai varētu, teiksim, vairāk koncentrēties uz viņu. Viņi man ir pirmā lietā. Bet tas ir, vienkārši, šī tava atbilde kaut kādā veidā, tur kaut kāds pārdoms, kas man ir raisīja. Bet tas ir saistīts ar to, ka, nu, saviem vecākiem bērniem, abiem puikām, tu tajā laikā dažādi iemesli pēc, gan tāpēc, ka darba noteikti bija pa pilnam un viss, kas cits, vecums bija cits, veltīja daudz mazāk laika. Un tas tagad es neteikšu, ka mazāk, vienkārši viņi bija visu laiku nometnēs ar manīm. Nu, nebija tāds individuālais kontakts, bet... Bet tā ir kaut kompensācija, vai tu vienkārši piepildi? Nav kompensācija, meita, saprot, meita un puikas, es zinu, es, kad biju jaunāks, es domāju, nu, kas ir meita. Es tagad sapratu, ka labāk būtu tās meitas, es te džeku dzimuši, ja, tāpēc, kad starp tēvu meita ir pēc tam cits kontakts starp tēvu un dēlu. Tas ir pilnīgi kaut kas cits, un katrā gadījumā, nu... Tas, es neteikšu, ka man bija maz laika, jo man bija skola un viņi tur trenējās. Viņi bija katru dienu ar maniem kopā. Nebija jau tā, ka es aizbraucu un atbraucu. Nē, ka mazāks, jā, līdz tiem 88. Gadam, nu, vienam 10 gadu, otram bija 7 gadu. Nu, līdz tam bija kā bija, bet, nu, braucu mārzemē, bet smugs dāvadiņas. Nebija tik traki. Nē, vienkārši es gatavoties mūsu sarunai nedaudz palasīju gan Ošiņa Valdmaņa, gan Keiseļa grāmatu par VEF. Divas, man liekas, tikai par VEF ir sarakstīts. Tad, un tas, ko piefiksēju pie sevas domu, tur tas jūsu režīms aprakstīts, nu, kas tu 80. Gados bija. Ko es nezināju. Nu, man likās, kā PSRS čempionāts. Nu, tur nospēlē, nu, tā kā tad, ka vesela sērija var uztaisīt par to, kas tur notika. Tas ir viens, bet otrkā te savu, tad vēl nākā kāds Spartakiāde, kur ir kaut kāda LPSR komanda. Tā jūs vēl Latvijas čempionāti ietvaros spēlēt augstskolās. Cehu mečos es spēlēju. Un tad vēl jūs braucat ar šito komandu uz kaut kādu tur ārvalstu tūrēm, kas ir kā bonus, ja? Tagad liktos soci aizbraukt uz Poliju uzspēlēt. Nē, kā Poliju uz Afriku. Jā, tur, bet es principā, ja? un beigās vēl tai sabart, un es domāju, kurā brīdī tad tur vispār kaut kāda ģimene, vēl kaut kas, jo tas spēles, tas spēļ, kopēs spēļ skaits, cik tev toreiz apmēram bija, nu, tā vidē, labākos gados? Grūti pateikt, saprot, man visi baigi pārmet, ka es VEF sačkoju tur pēdējās. Nu, piemēram, bija tāda formula, ka spēlē riņķi vai divs, atlasies 6 vai 8 un viss. Un attiecīgi, ja tu tiec sešiniekā, tu jau esi neizkrist. Galvenais uzdevums neizkrist. Medaļas dabūt mēs nevarējām, mums bija augstākā vieta piektā. Un tad sākās. Nu, un tad
paliek divas tūras, kur izspēlē 7. tur 12. vietu, galvenais ne. Un tad, nu, tad tur es tāds brīvdienas ņēmu. Jo, pēc divu nedēļu vai nedēļu uzreiz PSS izlases, pusgadu PSS izlases, pusgadu VFA. Bija tāds režīms. Tad tu iedomājies, ja ņemot šodienas režīmu, ka nu, viņam ir tur vasaras brīvs, un tur viņi var atpūsties un trenēties, man tā nebija. Man praktiski bija jāņem kaut kur brīvs, nu pēc visas nevarēja, tur no tā bija atkarīgs viss naudas izmaksas, tur viss pārējais, un līdz ar to Gomeskim bija pie pakaļas, kad tu tur VFA spēlē, viņam galvenais, lai tu tur būtu vesels un varētu iedot savu maksimālo rezultu. Un tas bija pusgads, nometnes, braucieni pa visu pasauli, krustām šķērsām. Tā kā tas režīms bija diezgan pasmaks, bet pa VF runājot, baigi interesanti, neviens jau varbūt nav runājis par to, vismaz kas tie cilvēki ir bijuši. Mums bija ceha mači. Tu iedomājies, es biju cehā, viens no ceha priekšniekiem bija Lipmans, jā, un tur starp cehiem es gāju spēlēt reāli starp cehiem. Tu iedomājies, Eiropas labākais basketbols spēlēt pat cehiem. Nu, man vēl bija politehniskā, kurā es tur vēl arī, kā saka, katra spēle nospēlēju. Es biju diezgan liels patriots. Nu, tagad Rīgas tehniskā universitāte, bet par cehiem bija baigi incidenti. Es izeju, nu, piemēram, kas vispār bija VF, lai mēs varētu, šobrīd VF komanda, es nezinu, kas ir VF rūpnīca. VF rūpnīca bija tāda, es iegāju par tiem vārtiem, un tur Džeks brauca kārtā, zin, uzreiz klāt, valdi, kā iet to, tu tur parunājies, jā. Tur tiesneši strādāja, nu visi, zin, un tad, kad cehu mačos, es atceros, bija tāds tiesnesis, viens bija spēlēju, viņš sodu nesvilps, kas notiek, nē. Pa man pa labi, ka es nevaru tev sodu iedot. Tu vienkārši biji tāds fans, ja? Nu, ka es saku, man neēd spēlēt, vienkārši es citu, man nedod sods un tā tālāk. Nē, nu, tur bija tā kā ģimene, ja? Un tur bija direktors, ģenerāldirektors Leņos, un visa tā struktūra bija tāda, kas dzīvoja to VF kopā. Leņos sanāk, visus tos gadus, kopš tu spēlēji VFā, principā viņš visus gadus bija līdz... Viņš bija unikāls vecis vispār, es to pateikšu, tādā ziņā kā saimnieks, jo tad, kad atnāca jau tur brēžs vai kas tur, jā. Viņš arī nolaida to VF. Pēc būtība, ja būtu Leņos, nekad VFs netika nolaists, un mēs Siemensam tika pārdots vai kaut kādas struktūras, jo tur bija baigi. Nu, 3000 tomēr darbinieki bija. Nu, tas kolektīvs, nu, es nezinu, ka... Es domāju, tas tur vēsturniekiem politiskiem jāpēt, kāpēc tāda notika. Bet viņš bija tāds unikāls cilvēks, ka, piemēram, bija tāda situācija. Mums bija Rīgā tūre, bet mums bija iepriekšējā tūrē kaut kur noraidījumi. Iedeva kaut kādas trīs spēlētēm noraidījumus. Iedeva tur Dudarevam, man liekas, iedeva, un es gāju tur kā trešais strīdēties, ko tu dari, un Grigorjevs iedeva trešo. Trīs spēlētājs galvenos nodzina laukumu, mums bija vēl tur divi mači palikuši, vai divi mači. Un Rīgā tūra, un pēc tiem noteikumiem 5 spēles diskolkācija. Un tad iznāca Rīgā 3 spēles izlaist. Ļeņevs zvan uz Maskavu, viņš saka tā, ja jūs to diskolkāciju nesamazināsiet, mēs rūpnīcu rīt vispār neies strādāt. Viņš pat komitēja zvan. Ja atcēla visu, mēs ar pirmo spēli. Ja domās, kāda bija interese, un kāda bija, kad nolikumu pārkāp tikai tāpēc, lai VF rūpnīca varētu strādāt. Bet, Lau, tāds varbūt vispārīgs jautājums, bet tu kādreiz vispār esi nožēlojis, ka tu esi bijis un nu, esi bijis profesionāls sportē, esi bijis profesionāls basketbolists. Tur kādreiz bijis nožēli, nu, zini, lai cik banāli neskanētu, ja dzīvot vēlreiz. Jā, ot, man patīk, ka tu šo tēmu esi aizgājis. Mēs arī daudz, kad sarunājies, es teicis, nu, tagad ap 60 tu sāc domāt, A, ko tu esi izdarījis? Ja? Un tu sāc domāt, tā varbūt ir kāds cits ceļš. Ja? 40, es par to nedomāju, 50, tad nedomāju. Bet tad, kad tev Edgar būs 60, ja? Tu sāks domāt, kā tā dzīve, kā tu to dzīvi varētu savādāk dzīvot. Un man tagad, nu, tagad, iedomājies, mēs esam dzīvojis trijos režīmos praktiski kaut kādos. Ja? Nu, tur Padomu Savienībā, Eiropas Savienībā un vēl sazinu, kur. Ja? Un tagad ir, nu, piemēram, kā es gribētu? Es gribētu, nu, man tas basketbols bija tikai tāpēc, nu, man iedzintai basketbolu, un es jau, ja tu gribēsi, es vēl parunāšos, kā es tur nokļūstu ar citu, starp laikrakstu sports uzzināju vispār, ko es darīju līdz 19 gadiem. Bet atbildot uz tavu jautājumu, tur baigi interesantais faktors. Piemēram, mans ideālais modelis būtu tā, es gribētu braukt uz koledžu, mācīties tur, spēlēt basīt tur, dabūt izglītību un tālāk kaizies. Vai no NBA, vai no vispār kaut kur biznesā, vai kaut, kas tā, vai kaut kādā savā sfērā, piemēram. Kaut vai zinātniskā, ko es tagad ļoti, teiksim, nodarbojos. Ja, man nekad, es to saku, es 81. gadā
Man zente liecinies 81. Gadā un 82. Kļuva par nu, Eiropas un pasaules labāko. Es 82. Gribēju beigt spēlēt. Jā. Es negribēju vairāk spēlēt basketbolu. Es likās, ka es visu sasniedzu. Man, nu, es biju panācis to, ko es visu laiku centos. Un tad sākās tā sistēma. Tev jāspēlē tur. Nu labi, olimpiāda 84. Nu labi, gatavojam uz to olimpiādu. Nu, tur mēs bijām labākā komanda labākajos gados. Bams un boikots, jā, un viss, nu un tālāk automāts. Bet tā apziņa tev, nu pēc tam es pēc sevi spriežu, es tiešām, lai cik tas var ticēt, var neticēt, es kopš tā kā 10 gadu vecumu gribu nodarboties ar politiku kaut kādā veidā. Nu, jātājums, nu tu jau nodarbojies. Jā, vienkārši saku, man tas tiešām, cik es sevi atceros tādā 10 gadu vecumā, es skatos televizoru, jā, tur ziņas blakus vecai mammai un tur tētim. Man tā apziņa, es domāju, nu, apmēram tas vecums 8, 9, 10 gadu, ka man ir skaidrs, ka man tā joma ļoti interesē. Tev, kā profesionāls basketbolists, kas ir tas brīdis, ko tu skaidri atceries, ka es gribu būt basketbolists, es gribu profesionālā sportā nu, kaut ko sasniegt. Edgar, ja mēs pārējām bišķi tālāk, pārējām uz tādu dziļāku sarunu. Ja? Tad cilvēkam katram ir kaut kāds, nu, uz priekšu zināms, kas viņš būs. Nu, es tā domāju. Nu, jautājums ir pašam? Ne, paš, tas, ka kādam nē, ir zināms, tā, ir viens. Nē, nu, tev viņš bīd uz to. Nu, sapēc, man ir bijuši baigi daudz tādi pagrieziena punkti, kurā es tā kā eju prom no basketbola un atnāk cilvēks, viņš saka, nē, tev jāatgriežas. Nu, piemēram, ļoti daudz faktoru. Vienmēr man aizsūt uz Murjāņiem mācīties vienu gadu. Kaut kur septītā klase, man liekas, septītā klase. Ko, tur vispār basketbola būmes nebija. Saprāt, es veselu gadu trenējos vietatletikā un volejbolā un braucu spēlēt sestdienu svētdienu basīt pie VF. Ja. Tad mēs tagad, kā tas vispār izskatās ja, no šodienas apstākļa. Un tāpat es tur biju labākais un tā tālāk. Tas bija viens faktors. Es sāku futbolu līdz 10 gadiem, nu, Es varēju kļūt par futbolistu, bet atkal pagriezienu punkts, atnāk Valdmans uz 45. Vidusskolu, kas grib spēlēt basīt. Nu, tur nostāda, ok, aizēja, jā, tur mājās visa ekstāze, beidzot, tur, zin, 95% Krievu spēlēja un viens latviets tur bija, zin, nu, baigi labi. Tur es tāds futbols biju, a basketbolā pilnīgi otrā, tur bija 100% latviešu un tā, tad tur ģimene tā kā no, sāk spēlēt paralēli gan futbolu, gan basketbolu. Nu labi, tas basketbols labāk aizgāja. Nu tīri intuitīvi, neviens man nespied. Tālāk, vēl pagrieziena punkts, es pabeidzu tur kaut kādu 20. Skolu, tā kā aizbraucu kaut kādu nometni, atbraucu tur skolā kaut kur iekavēju matemātikas konflikts ar skolotāju, nu tā kā jāiet no skolas prom, ej pa ielu, pienāk viens džeks klāt, tāds. Kvāls bija arī treneris 5. Sportskolā, viņš saka, Valdē, ko tu dari? Es saku, nu, tāds slikt. Uzreiz viņš saka, nu, ot, es tev iekārtošu celtniecības tehnikumu pie Riboko. Haps, tur un akal basketbols. Un tur es 4 gadus mācījos, tur par autoceļa inženieru, es strādāju praksē, tur 4 gadus, bet interesantais faktors, neesat spēlējis. Latvijas izlasē junioros, neesat spēlējis. PSRS junioros, nekur es neesat spēlējis. Es 19 gadiem, es Latvijas basketbolu nevienam nebija vajadzīgs. Es tagad skatījos periodikā, ko es darīju vecumā no 18-19 gadiem. Tas ir svarīgs vecums. Tas sanāk kaut kādu 75-76 gadus. Jā, tagad skaties. Tas ir gadu pirms jūs triumfiāli atgriežaties ar VFU augstākajā līgā. Es skatos, piemēram, kā tā fiška vispār sadalījās. Baigi interesanti tagad tā. Es mācos tehnikumā, un man piedāvā tur kaut kādu tur baigo, nu, pabeidz. Es praksē strādāju pusgads, saņem labu naudu, vecumā dzīvoju, ja nemaldos, viņai bija 30 rubuļu pensija, un man bija 30 stipendi. Nu, viņi tur piešo visu, un mēs tā izdzīvojam. Un tad tur uzreiz es aizēju praksē, un tur 150. Uzreiz, ārprāts, baigā nauda, nafik tas basketbols, un tā kā mala. Un kur es spēlēju? Spēlēju pie tehnikuma kaut kādu starp tehnikumu mačos Latvijā un kaut kādas Baltijas. Un VF junioros spēlēja otra, bija Republikas čempionāts, un VF junioros spēlēja otrajā divīzijā. Tad 18-19 gadiem es nevienam nebija vajadzīgs. Vispār kaut kur figurēja kā basketbolists. Un kā tas, un tas nav normāli? Tas nav normāli, ka tu uzreiz pēc 4 gadiem kļūst par Eiropas labāko basketbolu. Nu tā nevar būt. Ja? Nu nevar tā būt vienkārši pēc definīcijas. Tagad, nu kā, tev jāiet, nu tur vien izlasu otru. Nu tā... Nav gražoļu variants, ja, kas 16 gados atnāk un tur katrā gadījumā tur uzlāk, bet pa Eiropas labāko basketbols iekļūt, tas nokļūt, tas ir vispār. Nu, ot, un tagad tu pēti to, a kā, kāpēc? Nu, skaidrs, ka man kāda spēka augstējie, kas man visu laiku vilk, lai es to sasniegtu. Nu, to es tā izjūtu. Bet pats tas nozīt? Pašam? Man bija tā, es gāju katru spēli, man vajadzēja iemest 30 punktu. Viss pie pakaļas pārējais.
Pa lielam vienalga. Vienalga, ko kas. Es iemet 20, es jau lamāju, iemet 40, ok. Un tādā garā. Man bija katra spēle, nu, es centos maksimāli sevi parādīt. Vienalga, kurās spēles situācijā es biju maksimālists. Ja. Nu, teiksim, tad kad tu, teiksim, nu, man tur atzīst, nu, ka es kaut ko varu, nu, te es sāku piespēles dalīt tādā veidā. Bet pa priekšu jāpierāda tas, ka tu tur esi līderis un tā tālāk. Bet 60. Nu, attiecīgi, sēst to beigas 70. Sākums. Nu, man vienkārši grūti iedomāties. Man ir apkalēts priekšstats par to, kas ir VEFs 80. Bet 60. 70. Cik es tur esmu lasījis. Bet kas ir VEFs pēc tādas nozīmes? Basketbola klubs VEF? Nu, VEFs bija... Nu, tādā sabiedrībā, es domāju. Sabiedrībā bija... Nu, viņiem bija, es to teikšu, tas atzimšana 77. Sākās. Tad, kad Vēl, tā visi, tā bija, tā bija atzimšana tāda. Es nezinu, es esmu Zeltiņu runājis ar Tālu Freiman, man bija arī ar daudziem. Es runājuši, kas bija toreiz? Nu, toreiz jau dominēja ASK. Tu gribēji vai negribēji, viņi dominēja. Un tad, viņš, un tad kad izved, nu, no tā Spartak pārveidēja to VF-u, tad... Tas ir piestie. Tas ir kā tu, piestie. Jā, un tad sākās va, tas tā kā konkurence starp VF un ASK. Tā, nu, tur bija tā, nu, godīgi sakot, nu, tā kā bija savā laikā Žalgiris ar statību vai tur CSK Maskavas Dinamo, nu, tā, vienā pilsētā grauzās pa katru spēlētāju, pa katru to, nu, bija arotbiedrība, nu, es, man grūti spriest, bet katrā... Nu, bet tev kā puikam, tu sēsi to gadu beigās, es 11 gadīgs, jā? Es ASK neatceros, nu, sēsi tā gadā bija, atceries, ASK bija un TTT bija Eirolīgas čempionā, tu iedomājies, es piedzimu tur. Piedzimu tur 57. Tieši, nu, tad, kad sākās visi tie lielie panākumi basketbola, tad, nu, tad jau bija tie zied laiki. Nu, nezinu, man mamma spēlē basīt, nu, viņa tur tū, tē bija, ja. Fāters spēlē futeni, ja, nu tā. Toreiz jau visi tā spēlē, bet es teikšu, tajā laikā VEFs, nu, es biju VEFs sportskolā. Man bija vienkāršāk, man tur bija, es gāju uz spēlēm skatīties, visi, nu, mums tur dzina spēlēt, vai es gāju, es neatceros, kā tur bija. Kadrā gadījumā es tās spēles kaut kā atceros, kā tur spēlēja Jurgensons, kā tur spēlēja vēl kaut kas, bet tur, godīgi sakot, tāda, nu, tāda fanošana, ka tur baigā komanda bija, nebija. Nebija, nu, tur, nu, es teikšu tā, ka, nu, Latvijas basketbola toreiz, kad es varbūt sāku palikt pusaudzis, nu, Nu, tāda baiga ažiotāža nebija. Nu, tie krūmiņa laiki iet gāja uz beigām, valdmaiņa laiki tie aizgāja prom, un, principā, pēc tam bija baigais tukšums. Tad tur kaut kāds viens izsprāga Veglītis, tur viss valdes, tur izsprāga Jurgensons, nu, kur kas bija izlasē PSS. Viss, tad bija baigais kritums basketbola. Tāds, nu, tāds diezgan liels. Jā, nu, tur es arī parādījos kaut kur kaut kādā jaunatnē, bet jaunatnes sistēmā jau kas. Bet tā otrā līga jau PSRS arī kaut kāds 6 gadi. Tas jau nav ne gads, nu, ne divi. Paklausies, tur jau arī bija. To VF bija. Tad, kad es atnācu uz VF, tad VFs bija tāds. Visi, nu, tur bija otrā līgā, tur bija visi padomu savienību. Nebija tur galvaspilsētas. Tur bija viss jāaizbrauc ārprāts. Ja? Nu, es pats tur pēdējo gadu kaut kur uz Taganrogu aizbraucu vēl kaut kur, bet nu, tur bija nodzeršanās, tur bija, nu, un tad, kad Krauliņš atnāca, viņš kaut kādu kārtību iztaisīja, nu, vismaz tur mazāk dzēra vai tur kaut kā atlasīja. Bet tad es pašu galveno pateikšu, kā vispār, o, teiksim, es nokļuvu VF meistarkomandā. Ja? Nu, tu iedomājies situāciju. Beidzās kaut kāda sezona, ir, nu, Man liekas, ka tā bija tā sezona, kur bija VF, es biju VF juniors un bija VFs. Un tagad tā, VF taisīja pēc sezonas tāda 4 komandu turnīra. VF kausas bija tāds. Nu, un tad kaut kāda komanda neatbrauc, iedomājies kaut kāda komanda, un Valmans tagad viss salasīja pa kaut kurienes. Pēc sezonas sāk lasīt, iet pa mājām, klausies, nu, VF juniors jāsavāc kaut kādas. Nu, komanda 4, lai nav tur 3 komandas, lai 4 būtu. Turnīrā. Mm-hmm. Nu, tā mums salas. Pirmais mačs ar lieliem VF, un mēs viņus vinām. Bez treniņa. A, tur sēž Ļeģovs, viss sēž un skatās. Kas te notiek? Kaut kādi juniori. Tur bija Kaugurs Edgars, tur bija Grobiņš, atceros. Nu, viss tādi. Tad labi basketbolisti. Nu, tad ļoti labi. Nu, labi. Un viņi vinā. Tur tos vecos viss ras. Un tagad viņi, es, cik es, nu, es zētam, Krauliņam neuzspēju paprasīt. Man tā detaļa interesēja. A kā tur, kas bija tas pavēlnieks tam? Vai Kiselam vēl var uzprasīt, citu, kas bija pavēlnieks tam? A kāpēc viņi tev... Un tad nākšā dienā Krauliņš pie manas mājās. Jo, tur gari nelaisa dzīvē. Tagad ropa žīla atnāk. Un saka, nu, es saku, es netaisu spēlēt basketbolu. Man, es pabeidzu tūliņ aug, nu, to tehniku. Man ir darbs, viss nodrošināt. Nē, tur, a ko tu gribi un tā, un es saku, kas pa lietu, nu, ot, mēs tur uz jauniem liekam tagad, 3-4 ņemam jaunos, vecos dzenam ārā,
Viņš ir kāda tev noteikuma pirmais dīls. Es saku, klausiet, nu man vajag tik pat, cik man maksā 150 rupšīgi. Un tad tālāk, šeit, no problēmas, talonu, to viss. Vecā māte, paldies basketu. Bet tas ir kaut kāds sanāk, ka, ja nemaldos, 75-76 gads, jā, tie. Tas bija 75-76. Nu, un tad 76 salasījās visie slavenajā Kandavas nometnē, un tas sākām baigi gatavoties tur. Nu, un tur, es atceros, bija tāds nometnē Kandavā, nu, bija laba paudze. Tur Vīlis, Zvans, Visockis, Čirkos, nu tādi visi, visi augstāko izglītību dabūja, visi tādi džeki. Es esmu šaka galdiņš. Vilim bija šaka galdiņš, un mēs esam šaka galdiņa zonas aizsardzības, zonas presīgs ar tām figūrām. Ja bumbie tur, kur tam, iedomājies, kur tagad jaunieši kaut kur sāk kaut ko paši modelēt situāciju, kā jāspēlēs. Jo Kralviņš jau bija tāds, viņam bija divas lietas, ja, vat, mēs baigo fizisko iedevu, viņam kaut kāds fiziskais treneris parādījās un kaut kā sanāca. Nu, to arī Viestus Lariņš pateiks, un citu varētu nointervēt, bet viņš ir ļoti, viņš zina, no 70. Gadiem viņš, man liekas, ir treneris, nu, bijis dakters visiem plājiem, viņam, viņš varētu iedot no to vēstures labs pus, pat labāk nekā es. Un tad viņš saka, nu, kaut kā sagadījās, nu, kad to piespēlu pirmo man iedod, un viss skrien, un baigi labi iet, un tad viņš to noķēra, un tā spēle aizgāja, un viņš uz to uzsēdās, un tas vēsts arī izveidojās. Mēs sākām spēlēt ar mazo sastāvu. Bet tā sajūta pirms tā 76. Gada sezonas ir kāda, ka tiešām tas sapnis par to atgriešanos virslīgā ir reāls, vai drīzāk tāds, jo es esmu lasījis visāds krauliņa atmiņas, ka viņam tur kaut kāds 3 gada plāns, un tas 76-77 bija tā kā tas otrais gads, ka viņš sākotnēji bija domājis, nu, ka varbūt tikai tajā... Nē, bet 77... tā bija tas, ko es stāstīju. Tā pirmais gads viņam bija tas, ko es teicu. Jā. Viņš ar tiem... Jā. Nu, bišķiņ tā kā attaisījās, un tad tajā turnīrā viņam atvēra jaunu labs pus, un viss aizgāja. Bet jūs jau sezonas sākumā ejat ar domu? Jā, ejam. Mums bija baigi. Nu, tie, jā, bija vecāka brigāda, Birznieks, Balodis, un vēl tur kāds bija, man liekas, Bergvalds bija, jā. Un tad, Kalniņš vēl, man liekas, ir. Kalniņš bija jauni pie jauni. Pilni, pie jums, mēs bijām kopā visi. Kalniņš. Nu, mums bija tāda jaunā, tur Lietiņš vēl bija. Nu, tad kaut kādi 7-8 čaļi mēs bijām jaunie. Un tad bija tie vecie Birznieks, Balodis, Bergvalds visi. Un tad piekombinēju Žvīguru klāt, tur arī tas arī vecās. Tur jau epopeja bija. Vecās tās, tur bija jāprast. Nu, un tad, zin kā, Žvīgurs jau bija Latvijas labākais basketbols to brīdi. Nu, vispār tur bez jautājuma. Un tad tur bija tā iekšējā cīņa, kad es un viņš, un tad tur Ivars beigās tā kā padevās, ja, bet sākumā mums bija tāda baigai. Bet mēs labi kopā arī spēlējām. Nu, mēs viens otru papildinājām. Viņš bija tāds, kam bija ļoti svarīgi to uzbrukumu pabeigt. Tā man bija ļoti svarīgi, kad viņam ir iedot bumbu, viņš vienmēr realizē. Hei, vai zināji, ka Viršu veikals tagad pašā Rīgas centrā? Ejam iekšā. Kā vienmēr, jūties kā mājās. Kafija pati labākā Viršos. Kas dara, tas izdara. Viršos vienmēr ļoti garšīgs ēdiens un vienmēr draudzīgi piedāvājumi visiem. Uzņemiet savu enerģijas lādiņu tepat Viršos, lai jums pietiek jaudas gan atpūtai, gan treniņiem. Tev vispār tāda sajūta par no tavs, no katram cilvēkam ir, man tā šķiet, katram cilvēkam ir kaut kāds tāds viņa galvenais konkurents. Nu, vai vairāki. Tava tāda sajūta par cilvēkiem, kas tev uz laukuma ir bijuši, nezinu, vai Rolands Grobiņš. Tosies, nē, es izstāstīšu. Rolands Grobiņš sportskolā, pilnīgi identiski. Vēl tagad mēs bijām pie Zeltiņu, tāds Edgars Dzens, viņš teica, nu, viņš uzdeva jautājumu, ka divi pilnīgi vienādi spēlētāji ar vienādu to, viens aiziet augšā un otrs lejā, vot šitā nokrīt, ja? Nu, viņš saka, nu, kā dzīvē gadās, ja? Tur es mēs konkurējam, tur bija tā, savspēles vadītājs, viņš kā iedeva bumbu pa labi, apakaļ nedod. Apakaļ. Un tad vienreiz deva pa labi, vienreiz pa kreisi. Nu tā, lai nebūtu. Nu, un tā, kā dabūt tā uzreiz, mēs varējam realizēt. Nu, un tad nu, mēs labi konkurējam. Bet ap sporta skola, nu pēc tam VEFs? Un pēc tam VEFā, principā, iekšēji mums nekāda tāda cīņa nebija, mēs tā kā vienot bijām. Tad diezgan komandas basketbola spēlēm, tad Ivars atnāca Žvīgurs. Nu, tad tur tāda sākās, nu, tāda kaut kāda. Bet ne, es neteikšu, ka viņš man bija uz vietas. Nu, zin kā, baigi svarīgi, es jau biju bumbu, viņš bija bez bumbas. Tur tie līderi ir dažādi. Nu, dažādi varētu pateikt, kad ir. Bet, nu, pēc pozīcijām. Bet es neteiktu, ka bija. Nu, PSRS izlases, tas ir cits stāsts. Ja, tur jau
kā es līdz tai tiku, tad tas arī ir interesants. Tas tā ir pat atsevišķi podcasts, piemēram, bet, psiholoģiskais faktors. Bet šeit, no 88. Gadā tu netiec, tev nepaņem, es saprotu, tur ir visādi. Es jau biju, es biju jau 70. Ne, nu kā, es uz Manilu gatavojos 78. Gadā. Neviens jau tu neatceries. Tas pasaules čempionāts, jā? Jā, bija. Manilā 78. Gadā. Kā šogad? Jā, es tev saku, kā Manila, tāpēc saku, bija, tur bija interesantā. Es to pirmais gads VFam, es labi nospēlēju, es tiku pēdējā 15-niekā, kas gatavojas uz Manila. Nu, 12 brauc, nu, ja kāds būtu traumu dabūjis, es būtu brauc. Un tur bija Aleksandrs Belovs vēl pēdējo gadu, viņam tā liela, tā operācija, nu, nevis operācija, viņam tā, viņš jau sirdi nomir ļoti ātri. Nu, vot, tur bija, mēs trīs palikām, man liekas, Tarakānevs, es un viņi, trīs palikām, tā kā ārpus borta. Es jau tad biju pirmo reizi, bet tad es tad sliktu sezonu nospēlē un tam man vairāk neņēma. Un tad kaut kādā 79. 80. Gada pirms olimpiādā sezonā es atkal baigi izšāvu. Bet es to varēju saku, es skatījos pēc laikraksta sports, kā man... es tur biju pazaudējis tādu funkciju, 79. Gadā izrādās. Baigi interesants faktors. Mēs bijām Somijā un tad braucām uz Kipru. Un mēs bijām vienu dienu mājā un man bija apendicīts. Un man saka, vilk kaut kas. Es, nu jāaiziet, ir uz galdu. Uzreiz neaizgāju kaut kur tuvāko slimnīcu. Un man stafilokoks atstāja tur pēc tam. Un es baigi ilgi mocies. Iedomies, man tur tā kā izgriez, un pēc tam tur tā kā atstāja. Un tad tur es mocies mēnesi divas. Un es skatījos, nekur nespēlēju tur VFA. Traumu, kāda trauma. Un bija toreiz, kamēr es atkopos, to 79. Un tad es tā kā iegāju formā, un tad es tur sākas pa 40 punktiem VFA mest. Un tad tā kā man uzmanība pievērstai, tā kā es varētu būt izlases. Un tad man paņemtai... Pirms olimpiādas gatavoties to Maskavas olimpiādu, nu tur amerikāņiem Magic Johnsonam bija jāatbrauc, tur bija baigākā blitz pretī. Un tad viņš tur baigi gatavoja, nu vien ir jomini, viņš neizspēlēja. Nu tad bija tāds plāns A. Un pateica, ka amerikāņi boikotē, nu mēs ar te visu, 79. Viņus visu apspēlēja. Tad nav svarīgi, kas tur būs otrie, trešie, paņem tas... savējos visus. Nu bet pagaidi, bet tur tas tās, ka uz tavu vietu paņem to Gruzīnu. Nē. Gruzīni paņēma uz Fesenko vietu. Man vieta Adel Milis Erdovan. Tas bija CSKA spēlētājs, kurš tur jau bija pierakstīts un zināms. Un tā, nu, tur jau Volks dalīja un viss. Nu, un kā mēs zinām, tur totāli izgāšanās, vai ne? Laikam, jā, bet tu zini... Medaļa dabūja trešo vietu, bet, laikam. Bet, klausies. Nu, tu tik uzskat, tu es saprotu, visu uzskatīja par nevis vienkārši sūdīgu rezultātu, bet vienkārši katastrofa. Un tur bija tā, ka Gomes Gdēls, mēs arī kaut kur intervēja, viņš teica, ka viņam bija infarkts. Tad viņš sēdē, vispār neko negribēja. Fāterim, jā? Nē, Gomeskam. Nu, fāterim, jā, bija. Un viņš vispār negribēja, un tā, un šitā. Un tad baigi interesanti. Tad sportkomitejā strādāja Bliks. Viņš bija PSS sportkomitejas atbildīgs par basketbolu. Tad ir laikā. Un tad, zin kā, izlas nogāžās PSS. A, ko darīt? Un tad viņš, nezinu, no kurienes viņš izlien, un viņš tagad saka, klausieties. Viņš, tas Gomes saka, nu jā, tais jauna izlases, viņš saka, bet nav saspēles vadītāji nevienas neredz. Viņš saka, kā Valters, kāds Valters, viņš tikai met, viņš tam piespēli nevar iedot. Aizbrauc mums Parīzes turnīru, viņš otrais treneris. Viņš saka, nu davai, klausies, viņš palūdz, viņš saka, tu vari izdarīt vienu lietu? Es saka, okei. Okay. Es saka, kādu? Viņš saka, nemet pa krosu, tikai dod piespēles. Viņš saka, tas Gomes, kas netic, ka tu var iedot piespēles. Es visu turnīru tikai spēlēju uz piespēlēm, pēc turnīru viņš pienāk, jā, baigi labā piespēle viņam. Bet klausies... Iedomājies vispār absurds kaut bet kāds. Pirms vēl tā posma no 81. Bet kas ir tas iemesls, kāpēc tavuprāt tas Gomeļskis pat pēc tādas katastrofas kā 80. Gads paliek pa galveno treneru? Tāpēc, ka Kondrašins atteicās. Bija tā, Kondrašins olimpiskais čempions 72. Gadā, 76. Viņš izgāzās. Viņš teica, es negribu vairāk, nu, es to izlasu negribu. Un sanās tā, ka nebija nevienu jaunāko ielikt, ja? Un tad beigās, nu, viņam jau bija viss tā sporta komiteja, viss tie, viņš tur bija viss nokorumpējis, viss tur ved dāvanas, kā tur, nu, viss tur bija viņa cilvēki, viss tie treneri. Nu, un tā, ka, nu, davai, anāc apakaļ, un viss, nu, kaut kādā tādā veidā. Un tas man arī priekš manis palika kāda liela. Bet tā pašā brīdī, ja viņš nebūtu treners, viņš tāpat būtu zāģējis tos treners, kas būtu bijuši pirmie, tā kā labāk, ka viņš tur bija, tad vismaz tādā zi... Nu, es tev teikšu tā, nu, Bet tu Bliku pieminē, bet Blika loma jau diezgan liela, viņš bija viņam arī, man liekas, otrais treneris pēc tam. Bet kur tā lieta? Tieši tad, kad pēc olimpiādas viņš bija tik vājš, Gomeskis, gan no veselības viedokļa, gan no taktiskā, gan no vispār, viņš nezināja, ko darīt.
Viņš tikai uz to Tkačenko, tie, nu visi tie visi. Viņš saka, nē, mums jāspēlēt cits basketbols, lai Dienvidslavas vinnēt. Viņš saka, kādu? Viņš saka, ar ātrumu, ar to, šito, mēs esam viens uz viens stiprāk. Mums vienkārši jāpātrina spēle. Kā mēs pātrināsim spēli, tā Dienvidslavas... Un tā arī sanāk. Tā arī nevienreiz Dienvidslavas nezaudēja septiņu gadu laikā. Kā es atnācu, viņš izdzirdēja vārdu Dienvidslavas, viņš trīcēja. Nu, bet redz, bet tagad tieši runājot par to, atbildot uz mani jautājumu, bet PSRS izlases tajā visā posmā, kas ir tavs, tavuprāt, lielākais konkurents? Un tā, ko tu izjūti? Man? Godīgi sakot, zini, kas mums bija baigi labi, tur, ka tā Baltija bija kopā. Mēs tā baigi draudzīgi bijām, bet, tad bet tā Baltija bija baigais faktors. Tur man ierautajā lēšu cīņās. Tur Marčiļons bija, kas bija Kauņas spēlētājs, es gāju uz Viļņu spēlēt, un tur bija karš starp Kauņu Viļņu. Man ievilktai Kauņas pusē, un mēs tagad Marčiļonu visu laiku stūma. Nu, visu laiku čakarējām, ja? Un savukārt tie lēši savas lietas, kad pēc tam viņi apvienojas un baigi draugi visu. Un vot tas faktors, ja? Viņi tur ažiotāši sataistās frakcijas, ja? Paši dēļ tā. Nu, un tad sākās Žalgiris ar CSKA sāk spēlēt, nu, cīnīties par čempionu. Un tas ir vēl, tas ir kaut kas 85. Gads. Nu, tur jau ātrāk, jau 83. Sāk, jau 84. Jau sāk konkurēt. Jā. Nu, Sabonis kā parādījās. Nu, jā. Tur, un tas sāk, un visu laiku tā izlasē sākās vat šitā. Tur nebija tā kāda konkurenta, tur bija frakcijas. Tur tā kā saimā frakcijas viena pozīcija, un te bija tā Krievu frakcija un bija Baltijas frakcija. Nu, mums bija klāt vēl tur arī, bija klāt, teiksim, Ukraiņi bija klāt, Volkovs tur parādījās, tur arī, nu, bet tad tur, zin kā, viņus tos Ukraiņus ņēma tajā armijā, un CSKA un tā. Principā, būs tā Baltijas frakcija bija tik stiepri vienu brīdi, kad viss Krievija bija uz ausīm. Es jau tur nebija tāda individuāla konkurēšana, bet ja tur nebija. Nu, nebija savā. Sabot, es biju spēlētājs, vienīgais saspēles vadītājs visā to laiku. Un tad tikai kaut kā parādījās Soks, kurš, nu, kā jau karjeras man beigām jau, tad viņš parādījās tas tipisks. Jo Jeremins sāka, bet kaut kā es kaut kā viņu izkonkurēju, viņš kaut kā palika draugs man. Nu, tādā, līdz šim brīdim. Viņš tā, nu, kā saka, viņš man papildināja. Nu, es tā kā sāku pa pirmo numuru, viņš nācis pārgāja pa otro numuru. Un viņš man tā kā deva iespējas vairāk punktus iegūt. Nu, tā kā mēs labi sapratāmies, nebija tāds savs, zin kā, pēc diviem konkurentiem. Tā kā es neteikšu, ka man bija baigās konkurents tur. Bet, nu labi, bet par PSRS izlases man tāds pēdējais jautājums, kas man paši ļoti interesē. Tajā 88. Gadā, kas tur notiek? Kāpēc tu neesi? Tas ir baigi. Nu, kāpēc tu neesi? Jo tu esi pietiekam jauns. Tev uz to brīdi trīs, jauns? Nu, kas trīs, viens gads. 86. Gadā es tik atskaitīts no izlases pēc otrās vietas. Mēs Sabonis un Kurtinēts. Ja. Pasaulē, ja? Mēs trīs bijām oficiāli dokuments. Esam citur viens cilvēks, žurnālis, kurš skatu, viss dokuments ir savāds. Viss treneri tur tās, viss to nodokumentētos, viss, ko viņi runājuši, kas tur, ko viņš mums stāstīs uz šausums. Nu, vienkārši kādā valstī vēl dzīvē trakā, ka tagad tur Krievijā notiek. Nu kā, nu viņi mūs trīs, iedomājies, mēs domājam sudrabu, un mēs esam visi trīs, vai mums visi atskaita no izlases. Ka mēs neesam vispār. Bet nu iemesls kāds? Otrā vieta. Nu, tas, kad treneris netika galā ar to, ar mums tur. Nu, kā, es biju kapteins, Sabonis, nu, Kurtinēts, mēs visi trīs galvenie, sapcīt, trīs rezultatīvākie spēlētāji visā PSRS pastāvēšanas basketbola izlases. Mēs trīs. Mm-hmm. Kurtinēts, nu, Sabonis, Kurtinēts un es, mēs trīs, iedomājies, visā vēsturē. Cik liela PSRS basketbola vēstura, drausmīgi liela, tak, un mēs trīs, mēs visi trīs atskaita, visi 86, es vairāk neesmu izlasē, visi. Beidzās. Un tad nāk 87. Gads. Sabonis dabūja traumu, izgāja ārā un viss, un viņš man atkal piesauca atkal uz izlases, viņš atkal jāspēlē. Es atnāk, es tur biju rezultatīvākais spēlētājs tajā čempionātā, Grieķijā, kur mēs galim zaudējam, varbūt tu atceries, ja? Nu, un viss atkal, es beidzu, jo man ir augstskola, sapcīt, es gribēju pabeigt augstskolu, tur skola man bija viss, un 88, es visu to atvēru tajā gadā. Un viņš man atkal sauc uz to izlases 88, es teicu, es negribu vairāk. Nu, te viņš iedarbināja visus tos, nopelniem bagāto noņems, zentai zvanīja, tur stundām čakarēja smadzenes, visu Latvijas to bija paņēmis te un pierunājis, lai es tikai aizbraucu uz tiem zboriem. Nu, pierunāja, ap baigām grūtībām aizbrauc, patrenējos divas nedēļas, Viss, nu tā kā, es saku, nu es neesmu gatavs, neesmu ne trenējies, neko, man nekāda motivācija nebija. Un viņi uz kvalifikāciju brauc, viss, okei, labi, tā kā aizbrauc prom. Tālāk viņi tagad tiek kvalifikācijā, un tagad jābrauc uz olimpiādu. Un atkal viņš man sauc ārē, es saku, nu kaut kādā veidā, es nezinu, kāpēc.
Nu, izrādās, ko Gomeskis jaunākais stāstīja. Nu, tas, ka tur tik liels spiediens bija no pāriem, ka man viņš, nu, kad man ir jāņem uz to izlasi, ka, nu, vienkārši jāņem, nu, no vecie. Nu, iedomājies, tev tas backgrounds tas, ka tu visu laiku spēlē, tu esi līderis, un tev neņem. Un saprot, un tagad tāda situācija. Viņš uztais vēlēšanas. Viņš pats tā kā negrib pateikt, ka nē, viņš uztais vēlēšanas. Pirmoreiz visā vēsturē, un tur bija tā, nu, tur bija, Baltija jau bija mazākumā, un tur bija Igors bija, un viss tā. Viņi nobalsoja par to, kad kaut kādam balsu pārsvaru, kad brauks Igors, nu visu es. Saprot, viss. Saprot, viņš tā kā, es viņam prasīju, apriš, kam viņš taisa, viņš tā kā varēja atskaitīt, un viss. Nē, viņam bija jābūt, tā kā Krievs sakāt, maska par to, kāpēc viņš man nav paņēmis. Nu, viņš to visu uztaisa, un es pēc tam ar viņu vispār nerunāju dēļ šitā. Es saku, nu tak varēju pateikt, klausies. Nu. Bet nu viss tā leģenda, kas ir basketbola aprindās, ka tu tur īstenies pirms tam gatavojies un uz to nopietnu olimpiādu uztvērs, tāpēc, ka bija sajūta, ka nebūs Sabonis. Arī tas, mēs sarunājām gadu iepriekš, Sabonis bija Gagarin kaus. Bija Viļņā 87. Gadā pirms Eiropas čempionāta. Un Sabonis bija dabūt traumu, viņš ir Portlandā ārstēšana, viņš ir, nu, gads tur, cik tur, nu, baigi daudz periodu. Nu, es tagad tā saku rēķināt, es saku tā, es aizbraukšu, dabūsim bronzu, es atkal būšu vainīgais, man atkal istums un atkal tu nomazgās, nu, kādi jāgi braukt? Ja būtu Sabonis, nu, tad es būtu pacīnījies. Bet nu, Sabonis tur parādās pašā pēdējā minūtē. Nē, nu, bet paņem tagad YouTube, es uztaisīšu, tas ir ļoti interesanti. Nezinu, kurienes parādījušas visu mūsu spēles. PSR izlases, nekur nebija pirms tam. Vispār es neredzēju, es biju daudz spēles skatījos pirmo reizi sev. Gandrīz tur visas spēles ir tā, kur es, tas Sabonis met no manam piespēlēm iekšu. Uztaisīšu tādu speciālu tādu video rullīti, ja, interspēc. Ja. Nu, tur jau bija tas, ka Sabonis bez manas dzīvot nevarēja. Tur jau tā problēma bija. Nav Sabonis, nav manas. Un viņš pēdējā dienā atnāk džekiem paspiest rokas. Viņš, nu, uz olimpiādu, viņš šeit, nu kā, nu, atnāca patrenējies, pamētājiem, šeit, man nav kēdzis, es kēdzis saorganizēju. Viņš tur labāks par tiem garējiem. Šeit, kas pa lietu? Tu tak var spēlēt. Daktari, nu, daktari neļauj, kā kurš neļauj? Viss sakārtoja. Viņš pat nebija pieteikumā. Viņi ielika pieteikumā, viņš aizbrauc un novinē čempionātēs. Viss, nu, laimes stāsts, forši. Bet, klau, runājot... Bet es neko nenožēloju. No savas puses. Zini, sportists ir tāds. Ja tu esi mērķis, bija tiec, vinē. Nav mērķis. Es būtu tur aizbraucis kā turists. Es nevaru sevi, nevarēju sevi. Ot, kas man baigi faktors. Es gribēju vienmēr spēlēt 30 minūtes un vairāk. Es nevarēju sēdēt uz beņķi. Es nekad nebūtu spēlējis. Es būtu aizgājis no basketbola pro. Es tagad brīnos, ka cits sēž par miljoniem uz beņķi. Man maksāt 100 miljonu un es sēdēju, es nespēlēju basketbolu. Man vajag to kaifu, ka es spēlēju uz laukumu. Bet, Klau, bet par NBA runājot, tu arī pieminēji, ka ja dzīvo toreiz ko un kā, bet tev tāda, nu, kaut minimāla šansa tavu prāt toreiz tajā bija. Tajā laikā? Tu nu, zini, jā. Cik eiropieši bija? Nē, palabo, nu, būtu pirmais. Sam citu, tur arī Krievo tagad raksto vēsturi. Aleksandrs Belovs pirmajam piedāvāja 76. Gadā tur kaut kādā pēc Montreāls, tā kā uz NBA, bet tur kaut kāds 7. Raundā viņi nodrafta. Sāka draftēt, es 85. Iedomājies 85. Gada Eiropas čempionātā es biju simboliskā piecinieka. No pieci bija cilvēki, un es biju vienīgais, kas nebija NBA. Pēc tam visi bija, tur bija Štrēms, Sabonis, Martins un Petrovičs. Četri, un es biju piektais. Ja? Nu, tad tu iedomājies, tur vat, ar 85. Gadu vispār sākās baigā tāda Eiropas invāzija uz NBA. Līdz tam, paties, tur paņem Last Dance, pasties, ko Jordans saka par tiem 80. Gadiem, kas tur notiek. Ja? Nu, tas nebija tas NBA, kas tagad. Un tad, ja Eiropieši pasties, sāk spēlēt, sāk saprast, jo tur, man tur būtu kaipa pakaļ iespēruši. Tur, nu, sabot, tevi jādzīvo Amerikā, tevi jāstudents, ej 4 gadus, tevi jāzina valoda, tevi jāzina, ka tu melo, nevar saukt pa melno, ja tu tur pa pūdu dabūs pirmajā rākonu. Ja? Tur, nu, tevi jādzīvo tā dzīve.
Tagad jau viņi ir adoptējušies, ar tādu mēs tur nekādā gadījumā. Bet tavs stāsts par puikām taviem abiem, tas bija kaut kāds tur pašu neizdzīvots, varbūt nedaudz arī sapnis par kaut kādu starptautisku? Nav, nevienam nav. Skaidrs. Kristapam bija iespējas nodraftētam būt, bet viņam bija tas ātrums, bet viņam pietrūka augums. Viņam pietiks svāra vienkārši. Tur atbrauc kaut kādiem 70 kilogramu, 70 cik tur kilogramu, viņi ierozina tāds tur, tad viņam jābaro. Bet tu pāris piespēles šitam Lebronam iedod? No, iedod, tad iedod, bet toreiz mēs gājam uz to. Bet pa Kristapu runājot, tad viņš pats arī neticēja. Saprot, vēl kur tā problēma? Es vairāk ticēju nekā viņš. Ja. Saprot, pašam jātic, ka tu gribi. Viņi tur aizsūt, viņš, kas te notiek? Bet tev tas bija kas? Tev tas bija... Nu, lielā mērā arī sevis dēļ, tā kā tu... Man bija tā, viens spēlētāji vismaz nodraftēt uz zemi. Kad es 80. Gados sāku to skolu un līgu, es teicu, es biju tāds skaļi pateicis tajā gadā, vismaz viens spēlētājs zemi bija. Un visu tur, ko tu muļi, kas mēs 80. Gados. Es pats tur neviens nespēlēju, es pasaku, man pilnīgi idiotu uzskatīju. Un tad attiecīgi, ka biedriņš tika, tad visiem mucēs aizskricēt. Ka pat taisnā no Valta basketbola skolas un skonto toreiz tika pat taisnā nodraftēts. Viss varētu neko nevajadzēt, man bija tāds... Bet nu Kristapa kontekstā tu ticēji tam, ka viņš varētu, ja pats būtu ticējis? Uzpras viņam, viņš pats ticēja vai neticēja. Es to nezinu, bet es jūtu, ka viņš nebija gatavs. Viņš jau psiholoģiski nebija... Nē, viņš pēc spēles bija gatavs, bet ir mentālā dzīve. Ir tāda, kā saka, to mieras upurēt visu daļu tā, lai tiktu NBA, viņš nebija gatavs upurēt. Tur tā lieta. Zin kā, basketbols ir tāda lieta, lielais sports. Kāpēc es negribu, lai man mērķi nebūtu prosno? Ka tev jāupurē visu dienu. Vienam mērķim, jā. Pārējie tur ir tikai apkopojušies personāls. Vai tu esi gatavs, tā kā Kobe, Lebrons un Jordans pēc sezonas maukt? Nav tā. Ir tā saucamā psihiskā enerģija. Katram ir kaut kur iekšā kaut kāds pilns. Viņš viņu iztērē tusiņos, vai viņš iztērē kaut kur citur, vai viņš tur iztērē kaut kā. Viņš visi 100% jāiztērē uz basketu. To mērķi. Tikai tad viņš var sasniegt. Pretējā gadījumā nav nekāda jāiksā. To nesaprot nevien. Kāpēc es tev visu slamāju, ka tos treners, ka viņi ir fizkultūras skolotē, tāpēc, ka viņi nezin, kas ir lielais sports. Tu trenē mazo, tev jāuztrenē tā, lai viņš te būtu gatavs tur. Nevis tā, pēc talants arī tā kā žagaram ir, bet viņš jau nav trenēts tā, lai viņš būtu gatavs tur. Tā ir veselība, tā ir traumas. Es 8. Gados izlasē, visas spēles nospēlē. Tas neviena spēle neizlaida. Tā, lai mūsu jaunatni būtu tik veselīgi. Bet citsarbā, kā Sandim šobrīd iet? Nu, pa Kristam mēs kaut ko zinām. Sandis vispār aizbrauc uz Ameriku vienu iemeslu pēc. Viņa visi trīs bērni tur. Principā, tā meita Luīze tā kā beidz studēt viņu, savu tenisu izglītību. Pēdējais gads, tur Covid gads iedeva plusā vēl. Viņi, ar tenisu viņi būs kriminālais psihologs. Varēs. Nē. Nē, pat, tā, es teiktu, ļoti. Sporta psiholoģi viņi negribēja. Un pats viņš, pašai viņam tur ir Ulu Drudzīti, viņam ir kompānija, kur viņi nodarbojās tur ar kaut kādiem pakalpojumiem. Un savukārt viņam ir vēl tur ir meita un dēls, kur arī tagad mācās prestīžā MG skolā Tampā. Tur, un viņš tur ir klāt un dzīvo un tiekās un māca. Leā gan ir ļoti labs tenisā arī talants, puika arī basketbola spēlē. Valter ģimenē meitene spēlē tenis un Džek basketbolu. Nu, bet Sanda bērnu kontekstā tur kaut kāds arī profesionālā sportistu perspektīva? Nē, viņš cits nenormāli izmainījies vispār. Tāds, kāds viņš tad tusētājs Rīgā bija un tāds, kā saka, viņš pilnīgi pārgājis diametrāli pretēji domāšanu, diametrāli. Viņš tāds uz attīstību ļoti tendēts, arī interesējās par visām, teiksim. Viņš būtu labs treners, jā. Es gaidu viņu te. Starp citu līdzīgi domāju, labi, man tur nav nekādas profesionālas kvalitātes noteikti, kurš būtu labs vai slikts treners, bet ir tā intuitīva toreiz, kad viņš beidz spēlēt, un tam līdzīgi man arī likās, ka viņš būtu, viņam pilnīgi visi īpašības, lai... Jā, bet viņam tad nebija akal, tas, kā var pateikt, viņš nebija nobriedzis. Bet tur varbūt... Valter, viņiem ir tā, ka viņi pēc 50 prāts nāk,
ja, tā kā. Nu labi, bet klausies, bet es domāju, ka Santa kontekstā, kā tu pareizi pieminēji, tur arī tas bērnu moments bija, jo tie bērni jā, tas bija galvenais. Tas bija liels iemesls, kāpēc viņš aizbrauca. Bet iedomājies, viņiem pie viņa šogad aizbrauca arī Kristaps dēls, Valds Valters jaunākais, arī 2 mēnešus tur trenējās, viņš ņēmās ar viņu katru dienu tur un tā. Un arī viņi kārtos nāko, nu, iekšā skolā kaut kādā un caur turienu. Talants, neredz, viņiem patīk tur ņemties un viņiem sanāk arī. Bet, nu, tavuprāt, mēs viņu kaut kādā Rīgā vēl basketbolā nu, tad, redzēsim? Ka, kas būs ar viņu bērniem lielē? Nu, nu labi, nu, bērni izaugs. Izaugs uz astu, es domāju, viņš 100%. Būs apakaļ, jā? Savāks viņu. Pagaidām nav, kur tā, kā saka, vēl... Vieta atrast, bet drīz būs tad. Nu labi, un tavuprāt, Kristapa aktivitātes, labi, tu jau vari, tu procesā esi iesaistīts, bet nu, nē, tā no malas skatoties. Viņš ir pats pa sevi. Nē, nē, jā, bet, nu, vērtējums, bet nu kaut kāds vērtējums. Viņam ir talants, viņš saprot basketbolu, viņš saprot kustības, viņš redz, viņš māca labi. Viņš varbūt labs treners, teiksim. Viņam tas trener talants ir diezgan labs. Tu otrs ir, cik viņš ilgtermiņā to grib darīt, ja? Vai viņam tas ir tādā... teiksim, kaut kādā kampaņas veidā, viņš pastrādā, atpūšās. Man jau liekas, ka viņš arī, kas viņam basketbolā pietrūk? Viņam pietrūk tā 12 mēnešu disciplīna. Ja? Viņš var 3 mēnešus var saņemties, pēc tam atkal no tā kā atslābinās. Un tas ir tā viņa problēma. Problēma ir viņa raksturs, ne jau problēma, viņa talants. Talants ir pietiekams, viņš strādāt. Ja? To es redzu. Jā, nu viņš gan pats savu, nu malāc uztaisīt savu akadēmiju. Nu, tas ir dzinuls tam, lai viņš varētu, kā saka, tālāk attīstīt savu projektu un tā tālāk. International, tur jau Spāņiem, ar Itāļiem, viņš to visu var darīt. Un... Sapēc, viņam jāatrod pašam savus, zin kā, tik līdz viņu paņēma pie sevus. Jā, nu, tomēr, zin, tā tēva viņam grūtāk ir. Viņš, nu, tas mums no sliktākais variants. Bet kā tas ir no tādiem kā tavu puiks, tu pats, tad, kad tu beidz to karjeru, tas pirmais periods, tas kaut kāds beigās mokas? Nu, kad vairs man nebija nav... mokas. Es ātri. Kad tev nav tā spēle vai ka, cits ot, režīms? Visiem, ot, labi tēma, sportists pēc. Nu, depresija pēc. Pēc. Jā, nu, nekādas depresijas, tieši otrādāk kaut ko darīt. Nu, iedomājies, es tā, kad pabeidzu, man bija es trīs lietas, nu, iedomājies, tad man nekā nebija, man bija tā uzcelt māju Baltazarā, izveidot skolu un pabeigt augstskolu. Trīs lietas, ko es nobeidzu ar basketbolu. Man tas aizņēma tik daudz laika, labi, sāku kaut kādu skolu trenēt, 12 bērni sanāca, beigās atdevu visu basketbolu, visu jaunatnes. Es ieeju tālāk, skatos bardaks pilnīgs, nu, tur, aizēju tur akal bardaks, nu, nevar tā kādu skolu spēlēt bardakā. Un tāpēc tev step by step visu laiku bija jāiet un kaut kas jāuzlabo. Piemēram, es atnāku, skatos, klausies, kas notiek. Trīs Rīgas komandas spēle un Liepāja. Vispār, lauka nomieruši basketbolu. Kas tagad notiek? Katrā lauka pilsētā kaut kas notiek. Septiņas komandas, tas bija tas, ko es ieraudzīju. Un AVF-ā es pastījos tur 90% no laukiem visnāk. Rīdzinieki maz. Kur tad tie rīdzinieki? Rīdzinieki atbrauc uz Rīgu beigās, tā kā VFA. A, visi ir sākuši. Tā kā laukos mums ir tas basketbola gēns, un tas ir baigi svarīgi. Kāpēc? Vispār Latvijas basketbols nenomirs, tāpēc, ka tur ir gēns. Nu, bet labi, bet tad cits jautājums šinī pat griezumā. Redz, mēs bišķi par tiem 60-70 parunājam par to, kur tur tajā brīdī ir tādā sabiedrības apziņā VFS un tam līdzīgi. Labi, 80 man pašam ir kaut kāda, protams, tāda bērna un tāda sajūta, bet nu, tur tas Dinamo kā kaut kas liels un nozīmīgs. Pie tam diezgan latvisks un īstenībā patriotisks. Nu, pa pusē latvisks. Pa pusē, bet uz otro pusi jau ar visu to... Pasti jau pastāstīja, kā tika... Protams, bet tā patās ar visu to, pēc tam jau vēlāk, vēlos 80-os, tur ar Irbi satiekšanos spēlēt. Nu, tad jā. Jā, Irbi, Ozoliņš. Zvaruks arī, starp citu, toreiz pateica, ka viņš nespēlēs. Tas bija tas gads. Nu, cits jautājums, cik viņam bija vispār iespēja tie PSRS izlasē tikt, bet nu, tur es kaut kādu paziņojumu atceros. Bet, un VFS, nu, man arī pilnīgi sajūta tāda sapratne, kas tas tāds ir. Bet 90-os, sākas 90-ie, tas, ko tu saki. Broči? Sāk, ne tikai broči, bet sāk visu. Tu zini, kā broči sākas? Nē, bet pavisam īsti. Es jau 90-os gados priekš basketbola, manuprāt, ir pilnīgi viss, lai basketbols stabili nostātos kā sporta veids numur viens un kaut kā iztumtu to hokeju tārā, ja tādā rīkstēk tāds savstarpējs konkurences ietrūks. Volejbols bija priekšā basketbola tajā bet, laikā. Bet tomēr, tu pats minēji, tur sporta skola apjoms, tā enerģija, ar kur jūs ienākat iekšā, visi tie broči, liela nauda. Bet kāpēc neizdodas, tavuprāt, 90-os gados izveidot izdodas, līgu un visu sistēmu, bet kāpēc viņi neizdodas nostiprināt? O, tagad es to pateikšu. Tieši nostiprināt. Nē, bet paklausies, o, tagad kas VFam pietrūkst, kas bija toreiz mums? Mums bija baigs spēcīgā skola aiz muguras.
Bet ja šobrīd VF-am būtu tāda skola, kā Valter basketbola skola toreiz, kur divi džeki pabeidz un iegāja komandā un bija gatavi spēlēt, tas ir tas attīstības modelis, kas man vienmēr ir paticis. Kamēr tas, kas šobrīd ir jaunas basketbola, nu, es pat negribu komentēt, ja? Jo nav aģenti jau 13-14 gadās jau āķē visu prom. Tu nevari neko izveidot jauni. Toreiz bija baigi spēcīgas. Tad, kad es spēlēju 2002. Gadā ar visiem saviem audzēkņiem, spēlēju pret Ventspilu, visi tā Ventspils, visi tie stipendiāti rakstīja, kad kas tā pa komanda, ko tā bija, izrādās tā bija visnacionālākā komanda visiem nākošiem NBA spēlētājiem, esošiem Eirolīgu, nu visi tā, nu tur bija salasīt visu no saviem audzēkņiem. Tas bija slikti, jo tāpēc, ka toreiz Lembergs ar saviem uzstādījumiem, ka jāiznīcina tas brocēni, tāpēc, ka mēs būsim, nu, viņi tagad bija un tā tā. Tā kā, nu, tie bija tie laiki, nu, principā, visu to sistēmu iznīcināja Lembergs, ja tā godīgi sakot, ar savām avīzēm. LMT viņi nošūpoja nost, tāpēc, ka viņam apnika tā negatīva. Visi tie Jurisons, kas tagad sēž, Pinkuļi un Štraus, viņi tik maksāja un tikai visu laiku negatīvi. Viņi meklēja utas visu laiku un tik piļi. Iekšā avīzēs apsties, kas tur notiek. Nu, vienkārši pasūtījums uz pasūtījums. Nu, cik ilgi tāds LMT turēs? Es neteikšu, kurš man no tā Ventspils man pateica skaidru un gaišu, ka tika dots uzdevums. Nu, tos broķus iznīcināt. Nu, vismaz diskreditēt. Nu, diskreditēt. Nu, man apnikas pabeidz visu to lietu. Nu, un nebija jau tāda arī, redz, ka 6. 7. Sākās tas ekonomiskais uzplaukums. Tas jau ir vēlāk. Ja es būtu to noķēris, es domāju, es vēl būtu Valters skola būtu palikusi. Un vēl kas, nāca Eiropas Savienība. Eiropas Savienībai prasības kādas? Pirmkārt, visa tā sporta skolu licenzēšana. Visas tās, tu nevarēji naudu nekur piesaistīt. Otrs sports zaļa ārprātīgākais trūkums. Tad jau trūks, bet toreiz, man liekas, izpārmēju. Ja es būtu NBA kaut kur un būtu kaut 5 miljoni vai 3, es būtu noteikti uzcēl savu. Bāze un visus procesus arī šodienai būtu bijis. Nu labi, no vienas puses es tev gan piekrītu, gan pat spēju iedomāties, kā tas tajos 90. Bija ar to Ventspilu cīnīties, galīgi viegli lieta nebija. Bet no otras puses, tu jau var tur neesi pēdējais. Tu esi tur Latvijas ceļā figūra. Tu esi Rīgas domas deputāts 97. Gadā. Jā. A tu uzprasti, ko es Rīgas domē izdarīju? Es tev divas lietas uzprasīšu. Pirmkārt, ko tu izdarīji Rīgas domē? Otrs tev uzprasīšu, kāpēc tu tās domas tik ātri es atvainojos notenies un tik pēkšņi. A tu zini, kas es biju? Deputāts. Ne, bet kas es biju vēl paralēli? Es biju broču treners galvenais, man bija skola, man bija visas sporta skolas komandas. Es biju vienā gadā čempions A, B1, B2 un Republikas čempions lielajā basketbolā. Es jau visiem stāstu, kā es vispār kļuvu par deputātu. Ot, mēs ar tevim sēžam pirtī kaut kur, Vils un Kēkars, tā diezgan labā kaifā. Sāk tur bumbas cilāt, un tad paravēdējās tāda ideja, nu, ka rītā saraksts jāies Rīgas domē. To tu man nestāst, to es pilnīgi spēju iedomāties. Nē, bet iedomājies, es teicu, man viens noteikums, šmigā pateikt. Ielieciet man pa 10. Numuru. A, nē. Un Balder ielika pa 19. Un man pa un abas ievēlēja. A, ko, es nevienu kampaņu, neko neizdaru iekašī. Un Latvijas ceļam nekad tur nav. Tur divas balsts bija, un viņi dabūja 9 balsts, mēs dabām mēru. Jā. Man tā tur iedeva kaut kādas komisijas, es to ieradu. Nu, man tur bija jāiet, nu, visi tie Ždanoki tur bija, un Plīners tur sēdēja, un Mīsa. Man liekas, es biju, Roberts Zīle, jā, tur bija baigā kompānija. Nu, es sēdēju tajā izglītības komisijā. Nu, tur vajadzēja, zināt, automātu paņemt un tā bišķi pašaudīties. Nu, vispār, nu, diezgan tāda smaga publika bija. Nu, labi, bet kontekstā par kļūdām. Bet, zin, ko es izdarīju? Es izdarīju vienu. Es teicu, nu tā, paņem kopējo to ainu un pateicu tā, kas ir vajadzīgs Rīgai? Rīgai vajadzīgs sporta zāles. Toreiz mēs salauzām to sistēmu, ar Bērziņu un Ārgā palīdzību salauzām sistēmu, uztaisījām projektu un uzliekam plānu 3 zāles gadā. Sporta zāles pie skolas. Viss tas projekts kā aizgāja, pasties. Visās skolās tagad ir zāles. A, ja toreiz tas nebūtu, tad būtu mazās. Atnāca džeks tāds no tās tur kaut kāds tur ierēdnis. Saka, nu, mums te ir tāds projektiņš, zin, ka tiem ir bumba grozā, a galva pret sienu. Zin. Es tādā esmu izaudzis Agneskalna ģimnāzijā. Jā, bet viņiem uz... Pa vidi divas stāvi. Es jums saku, kāpēc nevar taisīt modernas projekts, kur meitenes var iet dušās, kur var tu labi salauzām, palaidām, tā kā... Arī tur var izdarīt. Bet ja vispār runā par kļūdām, tu to uztver kā kļūdu, ka tu tomēr aizgāji. Es tikai papildu līdz galam, tev pateikšu, kāpēc jautāju, jo no otras puses, manuprāt, tas ir tāds kaut kāds īstais brīdis, ka teorētiski, nu, tiešām varēja to situāciju pārlaust, lai mums tur veidojas uz to brīdi kaut kas līdzīgs, kā šobrīd ir lietuviešiem, ja, kur tas. Tie arī 90. Gadu otrā puse, Lietuvai varēja. Naudas jau nebija.
Nu, zini kā, nu, Žalgirim toreiz arī naudas nav. A, kas tad Kalmanovičs atnāca ar lielo piķi? Nu, bet atnāca. Viņš ienāca. Nu, bet atnāca. A, kas tad Žīdam bija nauda? Viņš vienkārši, tu pats saproti, vienkārši gribēja ieguldīt. Bet tava doma ir tāda, ka tas... Neviens uz broķiem neatnāca, bet, bet tava doma, ja es pareizi saprotu, ir tāda, ka ja nebūtu atnācis Kalmanovičs, ej nu vēl sazien, kā tam Žalgirim būtu. Mēs tikai viņus tesām pirms tam, pirms Kalmanovičs. Arī tad, kad mēs spēlējām, mums bija 200 tūkstoši latu budžets, viņiem bija 3 miljoni. Tas ir pirms tam. 99. Gadā. Mums nu, bija, tā, ka viņi kļūst par Eirolīgas čempionu. Mēs trīsēs spēlējam to gadu un trīs mačos. Vienreiz Dubajā, Nebel finālā divi punkti zaudējām. Mums bija visi mači tādi. Nu, sapratu, mums bija Holdens toreiz, bija Grāfs jau tāds. Jau, nu, bija tad Šnēps, Kelmans. Bija laba komanda. Laba komanda. Bija laba komanda. Un, bet sapratu, Edgar, kur tā problēma? Es jau saku, toreiz bija baigi labais tas, nu, tas saturiskā puse, bet galīgi nebija finansiālā. Nu, galīgā pakaļāt. Nu, tu zini, 90. Gadi, kas tur varēja būt. Nu, nebija, jo tad cilvēki palika bagātāki, palika, nu, vairāk investēja, palika fanāti. Tad nu, toreiz vienalga būtu kaut kāda tāda, kas mūsu laikos bija cilvēki. Es nezinu, tā sistēma būtu dzīvojusi un vēl ilgi. Būtu salikuši cits cilvēks un būtu darbojusies viss. Jo bija jau tie jaunatni. Būtu Porziņas izgājis, viss būtu izgājis ar maniem. Kur viņi būtu gājuši? Viņi būtu gājuši ar broķiem. Viņam 15-16 gadu viņš būtu nācis pie broķiem un spēlējis un būtu trenējies. Visi būtu gājuši caur, nu, aprubī, neko darīt. Visi jau saka, tu, kāpēc tu aizgāji? Ļoti vienkārši, pateic, kāpēc tu aizgāji. Bet, starp citu, es baigi gribēju nevis broči, es gribēju vefu. O tagad, pirmo reizi, man liekas, es šito pateikšu. 90. Gados, 92. Gadā, kad es izveidoju broķus, bet arī es pie tā, man bija tāds nu, draugs labs, Harijs Grots, es braucu saldu, tur draudzējāmies. Un viņam no rīta spēle tāda, zin, bija pie veterāniem. Es saku, ko tu iesi? Nu, pieši kam? Nu, es saku, nu, a ko es varu spēlēt? Nu, tā, nu, vajag palīdzēt. Nu, es paņēmu aizgāju uz spēlēt, satiku tur reizi un viss beidzās ar broču, cik 9-8 tituliem. Nu, tā kā, un tās ir epizodes, jā. Un toreiz es jau negribēju tos broču, es gribēju baigi VF. Un toreiz pirmajā gadā tas VF spēlēja broķiem, mēs tad vinnējam. Un es baigi gribēju to VF atpakaļ, nu, tomēr es tik daudz gadus tur sadevu. Un tad viņš nojuka un juridiski pazuda. Un visu, un es tā pie viņa netiku. Nu jau, bija jau broči, bija jau... Jā, šeit, un kāda jēga, vēl ar bročiem neiet kopā, jā. Jā. Un toreiz tas vēst, un bet, tad būtu turpinājums, un tad tu varētu savākt. Bet kaut gan pēc tam jau tā komanda, kas bija bročiem, nevis tā pirmā, man liekas, bet tā otrā, trešā, nu tas jau faktiski bija arī tas, nu saturiski, jā, tur jau tie spēlētāji, visi jau bija tie paši pēdējo gadu vēf spēlētāji. Mm-hmm. Tur tas broči pirmais iesaukums, nu vēl, kad ir slavnā spēle bonus. Jā, jā, tur jau sākās tas, jā. Bet zini, tu par tām spēlēm runāji, ka tās PSRS spēles ir uzpeldējušas kaut kur YouTube. Es te pie netīšām kaut kā redzēju to... VF statība? Nē, es redzēju citu, es redzēju laineri ar bonus laiku. Ar Rīgas laiku? Kur es spēlēju? Pidot laineri. Jā, Rīgas laiku. Kur es spēlēju, Kur tu spēlēji? Un es sākumā skatos, nu man liekas kāds pusfināls. 3-8 gadi. Nē, man liekas, ne, viens... Ceturtdaļ fināls. Es saprotu, jo, majo. Kas pa līmeni, ne? Ceturdaļ finālā tāds līmenis, pārpildīta zāle, tās emocijas, ceturdaļ finālā. Tagad pateicoties Vējonem un Ciprusam, jā, mums vispār ceturdaļ fināls gandrīz nav iespējams, jā. Jo nav tāpēc, ka nav komanda vienkārši, jā. Toreiz baigs līmenis. Es saprotu, tu, tā mēs arī runājam, nemaz tā, no tā nav, ja mums ir sešas. Ja mums LBL ir sešas komandas, īsts ceturdaļ fināls, lai nezināt. Un toreiz es saprotu, es nostījos gandrīz visu to spēli, bišķi tur bārtiņ to otro, trešo, ceturto daļu, bet to pirmo un pēdējo, nu baigās emocijas. Es kā zināju vienmēr to faktu un tā, bet to spēli. Visu laiku baigi ilgi tas bija. Vēl jau, kad bija ASK, nē, nu, protams, jā, ASK jā. Mēs bijām kopā un uz VF jau sāka pazust. Bet šeit, ja mēs piesimies izlasēju, tā mana sajūta, es arī daudz domāju par to, kāpēc pazūdu, mana sajūta, ka, protams, tas 2009. Gads ar tām diskvalifikācijām lielā mērā iedot kaut kādu tādu tam līdzjutējam lielā mērā tomēr noskaņojumu, ka tādu, nu, tas līdzjutējs sajūtas tā kā nodots kopumā no basketbols, nerunāju tur pa vienu vai pa otru spēlētāju, nē, bet tā kopumā. Jo tās cerības tajā 9. Gadā, nu, ka tagad būs atkal savācās viss, tā komanda tik laba un tagad vai nekad. Jā, nu, būtu Bjanki, būtu pavisam citādā. Es nepat to ļoti iespējams, bet es principā saku, un manuprāt, tajā 9. Gadā nenormāli kaut kas salūst. Un šeit es tev vienu jautājumu gribēju uzdot, varbūt nedaudz pieejot pie izlases tādiem pāris lietām, kas mani interesē.
Tavuprāt, tā 9. Gada diskvalifikācija, tagad jau ar tādu nogriezni skatoties uz to lēmumu, tavuprāt, pareizs lēmums? Jā, nē. Man jau gribētos, lai tāds Strelnieks un Bertāni izkonkurē, tad Valter ārā no komandas vienkārši izkonkurē kā spēlētājs, nevis viņam iedod zaļo gaismu, visi nomirst, davai ej spēlē. Jābūt paauģu pārmaiņu, pārmantotībai, saprot, nevar tā, kad vienkārši kaut kas nomirst. Tur vienkārši pēc spēles tie paši būtu iegūši, tie spēlētāji būtu iegūši, ja viņi būtu konkurējuši vairāk. Es vēlreiz saku, mums lielākā problēma ir treneros, vienmēr, un Bianchi to parādīja, ka viņš ne ar kādu sastāvu. Velsazina 5. Vietu dabūjis. Toreiz tas sastāvs bija daudz stiprāks pēc vārdiem, uzvārdiem, bet tur Kims Zuri, kurš vispār netika galē to komandu, un pieliek vēl Igoru tur klāt, kurš tur intrigas sadzina. Nu viss, nu to komandu vienkārši, tā jau viņi tur bija, zin, staigāja visi tie džeki tādi aiz smalā, un vēl tur... Visu mūžu, tikai, kad aiz smalu gājuši. Un vēl tur piemēr vēl oglītas klāt, un viss tur sprāg, un viss tur ārprāts. Un tur nebija līderi, kas tos čaļi savāktu, bet tur bija kapātāji. Viņi jau tur gāja un spēlēja, neviens jau nepārmet par to. Viņiem jau tā uzvedība bija vienkārši bišķiņ vairāk nekā vajadzēja. Tad šitie dzer tāpat, tikai mazāk un citās vietās un pakluso. Jā. Tad, nav jau tā dzeršanā problēma. Dzer visi un kad vajag, kad nevajag, bet šitā ir paaudz pa visam jau cita. Pa to vai lēmums, nē, ja ir tāds lēmums, tad viņš došana bija pareizs. Nezinu, man krūt pateikt. Nē, jo man personiski tajā mirklī, kad tas lēmums tika izziņots, es arī tāds ļoti duālām sajūtām biju. Šobrīd jau atskatoties, it kā neiespējami to lēmumu kritizēt. Vienkārši liekas, tur biedriņas, viss tur norak veselu paaudzu nos. Nezinu. Man es biedriņš varbūt bet nav vismaz tiesības uz dzīvu versijai, ka tieši tāpēc arī tā nākamā paaudze, vai jau nākamā un nākamā paaudze, domā, tieši tāpēc ir nedaudz savādāk. Kas tad Poziņš labāks par viņiem? Ar ko viņš labāks? Viņš vienkārši viņam vairāk naudas, viņš vairāk var slēpties. Bet pēc būtības, ja viņš... Liepā iecerimies, atceramies Liepā. Par ko iet runa? Vai tad ir kaut kas mainījies? Nekas nav mainījies. Tur tāds kadrs bija, kad iznāca tā, viss akal sākās. Tak ir visi to dara. Jautājums tikai kamēr visur aiz tevis ir priekšā pakaļā. Jā, ka tev var nobildēt, tev var un izlikt ārā jau rītā. Bet nekas jau te izlasē baigi. Bet 9. Gada tā dramatiskā izgāšanās, tavuprāt, tīri treneri nopelns? Ne tikai, tur pastāvēs, Buļs nezināja, cik attiecības jābūt, toreiz tas 8-9, nesaries, tur ļoti labi. Kem Zur bija kļūda. Es vispār, toreiz, ja tu pats biji tur klāt, tu redzēji, kā tās treneris, kas noteica to kārtību, noteica kaut kāds tur biedriņu aģents, kas būs treneris. Tu jau zini, kā tagad tā trenera izvēle notika. Tad vienkārši, arī bija konkurss. Ja būtu Tabaks tagad trenērs, tu domā, ka Latvijas izlase būtu tik uz pieciniekā? Nekad mūžā. Kāpēc tik Bianchi ir ļoti labi? Tas ir maz nianci. Bet klausies par izlase vēl, bet dzirdot arī, ko tu saki, bet mēs varam teikt, Bianchi, tas ir visu laiku labākais treneris, kurš Latvijā ir bijis? Paklausies rezultāts. Nē, visu laiku labākais treneris tur izlasēja tieši tā rezultātēļ, bet tā, ja mēs pasamies pilnībā uz jebkas, kas Latvijā ar basketbolu strādājas, tavuprāt, arī vēsturiski. Nē, visi jau teiks, ka Krauliņš dažiem, jo tāpēc, ka viņš tur, viņš visu laiku tur ir bijis, viņam tie panākumi ir bijuši, tā grūti pateikt. Lai Bianchi vēl tiek uz Olimpiādu un Eiropā 25, tad mēs viņu nosauksim pa labāku treneri. Klausies Žagaram, tavuprāt, tāds pats potenciāls kā tev? Viņš ir ļoti interesants puika, bet, es vispār, man tāda ideja ir salikt viņu plusus un manas plusus un manas mīnus un viņas mīnus. Jo man Krievi zvanīja un teica, ka Krieviem rādīja tos mačus visus, nezinu, kāpēc, kādā sakarā. Un viņi teikšu, tas Žagars baigi līdzīgs tavai... Nē, man savukārt, kas liekas, es atkal tur pasirdīvs nesāku šunāt, par ka es kaut ko tur varu novērtēt laukuma kontekstā. Bet man atkal tā sajūta ārpus laukuma savā ziņā. Tas kaut kāds tāds...
nenormālās maits un kaifs, ar kādu viņš nekārši runā pēc spēles par situāciju. Viņam nav šitas zaldāta variants. Viņš nekas nebija. Ja? Un tas man gan liekas ir ļoti līdzīgs tev. Ja es skatījos tur bildes kaut kāds 80. Gadu, ka jūs tur sēžat pēc tām sezonu. Nē, bet nopietni. Un tas man liekas, nu, ir kaut kas ļoti līdzīgs. Nu, labi, tā ir otrpus. Nu, tas talants. Psiholoģijas ja? Viņam, viņš ir ļoti labs čalis vispār. Psiholoģiski viņš ir stiprākais komandas spēlētājs. Psiholoģiski vispār. Ja viņš būtu vēl, viņam būtu tā veselība, ja, es domāju, viņam panākumi būtu ļoti lieli. Ja. Bet līgums noslēgtais, tavuprāt, pareizais? Es vēlreiz pasaku. Ja, tie aģenti, tie paši aģenti bija noslēguši ar Badalonu. Nu, viņš pēc U18 bija piecais populārāks kā šodien. Nu, labi, nu, nepārspīlē, bet... Nu. Es tev izstāstu, ka U18 tu tiec. All starā. Nē, nē, skaidrs, protams, tas ir ļoti daudz. NBA, viss 32 komandas, nu, tu esi targets. Bet tagad iedod visu laiku visvairāk piespēles pasaules čempionātā. Nu, tas ir iedod vienu. Nē, bet saprot, zin, kas ir man jau tā kā es kļupu Eiropas labāko, man uzreiz pienāca klāt. Tāds Mihails Davidovs, labākais tiesnesis, skrieva vēsturē, PSS vēsturē, un viņš man pēc valmu. Viņš saka, vien turnīru visu var nospēlēt. Nu jā. Viņš saka, bet, ja kad tu nospēlēsi nāku, tev visi tos paši tāpat jāspēlē. Tas tāpatās, kā es sev vienmēr esmu teicis, nu, tur vienai sezonai naudu basketbolam, nu, es negribu teikt, ka visi, bet daudz var savākt. Bet tā, ka tev jāsvāc 15 gadus, jā, tad tas ir kas cits. Klausies, labi, vēl nedaudz pīzlasī. Bertānam bija jāmet? Jā, nu to jau arī Gražols pateica man intervijā. Es ņem... Nu labi, Gražols, tu ko domā? Gražols labi, es dzirdēju arī, ko Banki pateica pie Reidera, bet tu ko domā? Nē, nu nebija jau viņam citu varianti, ja tur būtu 15 sekundes vai 10. Bet labi, bet tajā brīdī, kad viņš saņēma atdot uzreiz Žagaram. Žagaram, bet tur jau nezinu, kāda opcija būtu. Jā. Nu, pirmkārt, viņš nekad nedot, ja viņš... Viņam tā piespēle nav stiprā pusē. Tas labi, viņš viņu arī neredzēja. Otrs, bet, viņam labi, metien, bet labi, nu metiens pēc dribla arī nav viņa stiprā pusē. Man interesē, kad viņš saņēma to, viņš paskatījās uz to... Uz to skaidu, nu sekundē. Uz priekšu. Vai viņš tikai driblēja? Okay. Tas ir jautājums. Ja viņš novērtē... Zin kā, bija jau tā, ka uzmet, tu jau nezin, cik tas laiks. Un tev nav laika paskatīties. Nē, nu, skaidrs, un tad viņš droši vien baidījās, kad viņš vienkārši neizmetīs. Nē, nu tas, ko... tas bija, un tad viņš aizgāja, un tā jau bija pavēl. Tas, ko pateica izcili, manuprāt, Banki, viņš pateica, nu, ka basketbols nav šahs. Jā. Ja, kur tu var simtreiz izdomāt gājienu. Kāda situācija tāda ir? Kāda situācija trīkojas? Tādās, ja nav nekāds pārmetums, Bertānam, es vienkārši domāju no tevis, kā no tādas sajūtas viedokļa, bija pareizais vai nē. Jo, nu, manuprāt, pēc dribla, ja, un tas metiens viņam ir tāds, kā kureiz. Ja, un, nē, nu, ļoti švaks. Nu, Tu labi, ka tu to pateici. Nē, viņam ir ļoti labs metiens no vietas. Nu jā, pēc dribla viņam nav tik labs. Jā. Tieši tā. Bet Teresiju, tu viņam neko nepārmestu? Nu, paklausies, no mīnus 14. Izvilkt šitādu maču ar pēdējo metienu, nu, tas, kā saka, labs stāsts filmai. Bet tev ir kāds metiens tavā dzīvē, kas tev rādās sapņos? Pozitīvā vai negatīvā nozīmē? Nu, es jau to pret Denislaviem iemetu. Pasaules čempionātā pusfinālā. Un nu labi, tas pozitīvais, bet negatīvais? Negatīvais, nu... Vien, klausies, nevis negatīvais, bet epizode varētu būt negatīva. Man 87. Gadā es varēju divreiz izšķirt spēles likteni. Nu, vienreiz pie neizšķirt, otrreiz pie mīnus divu. Es gāju dribli, bija 3-4 sekundes, un es varēju mest, vērdot piespēles atdevu. Jau vai šo viņš iemet, mēs uzvarējām, bet izrādās bišķi pavēlu. Tad jautājums okay, vajadzēja mest pašam. Tas man aizstāvs, un otrs bija arī, es devu Homičam arī uz trīnīti. Es pats varēju aiziet, mēģināt uzmest trīnīti, zinot, ka es iepriekšējā gadā tādu biju iemetis. Nu, par to, ka es to neizdarīju pats. Tā es varētu. Bet, tie lielie mači. Tādā ziņā pēc šīs loģikas Bertāns pareizi viss darīja. Nu, dabiski. Uzņēmās. Par to nav runa. Viņš vismaz atbildību jūt. Pēdējais jautājums par izlasi tavuprāt, nu vai par izlases spēlētājiem, tavuprāt, Pursiņš kaut ko uzvarēs? Nu, pagaidām neuzvarēs, bet... Nē, pagaidām nav, to mēs visi zinām. Jautājums, vai uzvarēs, tavuprāt. Vispār, es jau par viņas izteicies tā, nu, tad diezgan maigi, bet es varu pateikt vienu. Nu, viņam ir pēdējais laiks, jā. Viņam ir iedevusi pēdējo variantu, nu, lai viņš nebūtu parasts basketbols. Ka viņš būtu basketbols ar titulu. Tu domā tieši tā Boston? Jā, nu, tā bija Dieva dāvana. Dieva dāvana, jo viņš jau spēlēs naudu, viņš ir nopelnījis, viņam dzīve neko nevajag, viņš var darīt, ko viņš grib. Nezinu, ar sauļoties līdz mūžu beigām ar rītdien sākot. Jā. Viņam nav, bet viņiem ir jāuzvar kaut kas. Zin kā, jā, NBA, tur, nu, viņš uzvarēs, tad viņš ir karals viss. Nu, neuzvarēs, neveiksminieks. Čuņiks? Nu, viņam nav sastais numurs, viņam tad ir astoties.
Tas varbūt mainīs situāciju. Nu, ja mēs tā uz to spriežam. Klau, tojoties beigām, es te uzdošu vienkārši tā īsi principā, bet nu, nots puses arī varbūt netik īsi. Vienkārši pāris, nosaukšu pāris cilvēks, kur man tiešām no sirds interesē tavs viedoklis. Žoržs Tikmers. Nu? Ko tu par viņu domā? Mēs jau no 80 gadiem esam labi pazīstami. Nē, tāpēc es tev arī jautāju. Ar ko domās? Arī skontos, nu, viņam, prezidents. Nē, nu, liktenis ir tāds, kāds viņš, pats viņš nolēja to likteni tādu un pats arī... Bet, nu labi, vairāk devis vai vairāk, kā sacīt? Nē, nu es teikšu, ka tāds, nu kā var pateikt, tāds ierēdnis, kā viņš, nu, izcils. Ierēdnis izcils. Vienkārši viņš zina visu, ko, kas, kur. Strādāt tik ilgus gadus, vienmēr kaut kādu, kaut ko var izdarīt tādu, par ko tev var pēc tam uzrakstīt. Ja? Nu, es uzskatu, viņš ir labs menedžers bija savā. Armands Karauliņš? Nē, nu, mūsu laika labākais treners, bet, zini kā, man pret tiem treneriem liels prasības. Un tāpēc, varbūt, mēs bijām diezgan vienādi abi pēc rakstura, un mēs tā arī kopīgi valodu neatradām. Tu uz bērēm arī nebija, man liekas? Nē, es nebija. Bet tu vispār, laikam, nestaigā pa bērēm? Nē, es vispār neesmu bijis ne uz vienam. Nu, tā kā, zini kā, tur jau arī jauzait. Es nezinu, kā tur ir tam bērēm. Jā, bērēm, man liekas, iet vai neiet. Jā, labi, saki, Vils Krištobāns? Nu, Vils ir, mums bija tāda, mēs VF laikā bija tāda iesauka viņam. Nu, mēs viņu iesaucām jūsmiņš. Viņš pa visu jūsmoja. Tagad viņš pa Trumpu jūsmoja. Nu, jā, zinot, cik tas Trumps var mums Latvijā sūdus padarīt. Jā, piemēram, nākotnē. Tā kā, nu, viņš toreiz jūsmoja pa Lembergu, viņš ir jūsmojis pa tādām lietām. Nu, viņam ir tāda īpašība. Nu, viņš tā kā Čangals ļoti, viņam vajag patīk plātīties. Jā. Bet nav jau viņš slikts pēc būtības. Klausies, pa Lembergu tu visu pateici, jau ko domā īsi, bet doma skaidra. Gunts Šenhos. Nu, tas čals vispār nonācis nepareizā vietā, nepareizā laikā. No basketbola nekāds sakars viņš. Viņš principā ieņēma to manu vietu, kura man bija visu laiku. Un es viņu savā laikā paņēmu tikai tāpēc, ka viņš tur kaut kur parādījās, viņš kaut ko gribēja, viņš tur iesāk. Tad viņš nošķīla nost man bērns no izveidot Krištofāna skolu. Bet tā bija viņa ideja, nevis viļa izrādās. Tā kā viņš gribēja. Jā, nu, un... zinot Gunti, es tam pilnībā ticu. Nu jā, bet tu zini, es vēlreiz, Edgar, arī, kas saistībā VF, ja es neesmu vajadzīgs, es redzu, ka es tur neko nevaru izdarīt, es eju prom. Man, es neredzu to tālāko mērķi, es nav jēga tur, nav jau tie gadi vairāk, ka tu pa katru gadu tev jācīnās. Es savu, kā teikt, 15 gadus nopašī jaunatnes basketbolā, es domāju, pietiekam, atstāju kaut kādu savu pēdu atstāju, un man to pietiek. Es negribu tur līst visu mūžu un tur, zini, kapāt no rīta līdz vakara. Tu pats zini, ko tas nozīmē. Cīnīties par katru lietu. Vēl divi cilvēki. Ojārs Kehers? Nu jā, ar Ojāru mums ir ideāls attiecības šodien. Mēs esam tā kā, viņiem ir tas, kas man nav, un man nav tas, kas viņam. Un mēs tā, kā teikt, runājot, vienmēr viņš uzklaus man tur kur, un tā kā viņš runā par tādām lietām, te es viņu uzklausu. Bet viņš grib ielīst tajā manā tēmā, un es mūžīgi viņu opanēju. Nu, tā man sanāk. Bet, ar Ojāru, tu, protams, nu, tā mums bija ļoti labi. Ar Ojāru mums ļoti ilgi nosēdēt. Mēs ar to basketbolu, principā, arī kopā izvilkām. Viņš izvilka. Jo viņš tomēr bet toreiz, lai Ojārs kļūtu par federācijas prezidentu, tas ir tas bija mans lēmums. Tavs lēmums, jā. Pilnīgi lēmums. Dažreiz ir tā lēmums, bet ideja ir tā. Komandu, viņš bija ekonomikas ministrs Latvijas ceļā, es biju klubu 21, visi mēs jau tur bijām kopā. Viņš pats bija basketbolists, nu, un kas bija interesanti, viņš bija gatavs uzņemties to. Saprat, zin kā, cits ēm man tur, un viņš... Cepur nos līdz galam viņš aizgāja pilnīgi tā, ka... Nē, mans viedoklis arī, ka tā bija... O, jās, ļoti labs. Viņš jau arī tagad bija, noderēt. Tas cits jautājums, viņš jau tagad noderēt. Bet, nu, ka viņš tanīs gados bija izšķiroši jēdzīgs, es piekrītu. Pēdējais jautājums par cilvēkiem. Jānis Gailīts, toreiz, kad tu viņu parakstīji kā tehnisko menedžeru, kurš pēc tam izrādījās vēl nodarīt... Viņš jau man spēlēja. Es zinu vēl viņš divus gadus. Viņš man tehniskais un treners. Jautājums sekojoši tev... Labi, sāks par to, ko tu viņu domā? Nu, tu klausies, tas ir mans audzēkens, jā. Tad, kad es viņu paņēmu pirmo reizi uz treniņu, Šenhovs man pateica, no viņa nekas nebūs, ne treners, ne tas, nekas.
Es teicu, nu, paskatīsimies, nu, ko mēs redzam. Bet mēs redzam šobrīd. No labā... Nē, nu, viņiem ir daudz trūkumu. Bet mēs redzam šobrīd vienu no potenciāli labākajiem Latvijas treneriem. Jā, bet ar to izlas trenēt, tas ir, viņš kluba treneris, ok. Viņam ir, kā teikt, nu, tas pats, kas man bija, pārāk emocionāls. Jā. Nu, nevar. Viņam... Nu, vai viņš jauns? Nē. Viņam jāsāk mācīties, ir lietas, kuras ir labas, nu, kā saka, sev savaldīt. Viņam pietrūkst tādu bišiņu, nu, kā teikt, motivācija ok, tu var iedot čaļiem, bet kaut kā jāmāk savaldīties. Jā. Tas viņam jāiemācās. Bet tā sapratne, funkcijas, spējas redzēt visu, viņš ļoti labi redz laukumu, viņš labi. Es apcīt, viens no tiem bija, es nezinu, tad, kad viņš pirmo gan, man liekas, zaudējis, jo tad zvanīja Jūsēm, es teicu, tikai nemainīt Jānos. Tur bija tad, ka viņš septītā spēlē zaudēja, man liekas, Valmierai. Jā, un es teicu, nu tikai nemainiet viņu nos. Viņš, nu, nu mala, vismaz, es nezinu, vai jūs to sadzirdējāt vai ne. Bet nē, es nezinu, kam es Ivaram zvanīju vai kam es teicu, nu tikai nemainiet viņu. Mēs tagad redzam. Ļoti labs treneris. No. Jā, es varbūt trīs vārdus no savas puses par viņu. Zinā, par to tev baigais paldies toreiz, ka tu viņu kaut kā ieraudzīji, jo man liekas, nu, viņš, nu, kā saka, nu, tāds, tā kā mēs runājam par to atjaunoto VF-u, tad nu, viņš tas diegs no tās pirmās dienas līdz šodienai, un es pieņemu, ka vēl kāds laiks priekš. Viņš ir vienīgais tur palicis. Nē, nu, vēl varbūt tur ir, nē, nu, tādā komandā, jā, jā, viņš ir vienīgais. Vispār bez jautājumiem. Vienīgais, vēl mēs tur pāris esam, bet nu, viņš ir, nu, tā kā sacīt, nu, zini, tāds, tā kā tāds, ne tikai tāds baigais stabilitātes garants kaut kādā mērā, bet arī tāds kaut kā, tā kā tāda bāka, ja, kas tā kā kaut kādā ziņā. Nē, tas ir labi, ka jūs esat, viņš ir tāds, nu, kā var pateikt, ja, nu, vismaz... ieraugot viņu, tad ir kaut kāda pēctecība. Ja? Nu tā, kad viņš ir tur un viņš vēl ir tagad, nav, jūs tur nemainat kā zeķis viss un vajadzīgi tādi cilvēki. Bet nu pēc banki un tas brīdis jau pienāks. Būs sūda. Tad šī ir ziņa, ka Jānim tajā brīdī nevajag pretendēt. Es Jānim neieteiktu Latvijas izlases. Viņš nav Latvijas izlases treneris. Bet startautiski... Viņš, citu... Nē, viņš ir kluba treneris. Starp citu izlases un kluba treneris. Nē, pilnīgi ir jābūt spēj... Nu, ko, tu palasīji, ko Cipras teica par Bjanki, kad viņš bija jauns. Nu, tas pats, nu, viņš pilnīgi neko nesaprat. Te jābūt vecāks cilvēkam ar pieredzi, ar Eirolīgas pieredzi. Nu, kas, un otrs, te nedrīkst būt latviešu treneris, jo latviešu treneris skatās uz latviešu spēlētiem citādāk. Ārzem treneris, gudrs treneris skatās, un to Bjanki parādīja. Viņš paņem tās labākās īpašības, nevis tās, kas tur no jaunatnes ir sakrājušās pa katru spēlētāju vai kaut kāds intrigs tur, vai viņš tur ir dzērs, vai viņš ir to, saprot. Tā iekšējais tirgs mums tas galīgi, tas ir tas spēks. Pēdējais jautājums, klausies Valčā. Jautājums no vefiešiem, mums tāda rubrika, ja? Jautājums no vefiešiem. 65. Sezonā mēs tev kādā spēlē Klātienē redzēsim? Droši vien, es esmu basketbolā atgriezies, man ir savu skolu, bet tu nekad neesi paprasījis, ko es tur daru. Tas arī labi. Tas otrā sērija. Jā, būs otrā sērija. Bet, nu, mēs šodien pa vēsturu zinām. Tas ir tikai pa... Tur ir zinātnes faktors. Tur būs ļoti... Es vispār atgriezos dēļ uz... Vispār basketbolas atgriezos dēļ zinātnes. Tā, es pētīju. Man ļoti patīk pētīt situācijas. Nu, un man te vesels interesants pētījuma programmas ir, un es tāpēc atgriezos. Man interesē. Tā attīstība, kā jātrenē, cik daudz jātrenē, kā jātrenē, kas viņš ir un kā viņam attīstīties. Jā. Nu, tas man interesē. Un tas ir, to es arī, tas nav tāds ātras darbs, bet tāds ilgs. Es, tos 12 gadus, ko es biju prom, es ļoti daudz lasīju Amerikā visos šos pētījumus par specializāciju, par trenēšanas metodikām, par ģenētiku, kā iedarbojas, tā tālāk. Nu, man tad bāze salāsies, nu, es tagad gribu to realizēt Latvijā. Nē, nē, tad nē, man nekāds eksperiments. Es pēc pozitīvā nozīmē. Bez negatīvas tiesības. Eksperiments mēs netaisam. Klausies labi, bet es tad no tevis sapratu, ka... Nu, vajag, ja vajag? Nē, nu, ko nozīmē vajag? Nu, skaidrs, ka ja ložā vajag. Vieta būs, es atnākšu. Pirmkārt, ložā vieta atradīsies vienmēr, otrkārt, nē, bet bez mūlēšanas. Lai,
lai kāds mums būtu bijuši attiecības kaut kad ar tevi, man visi cilvēki, kas kādreiz jautājuši, teikt, es teicu, klausieties, tur Vefs bez Valtera manā izpratnē. Nav tu glēzni atdos man? Vienkārši nevien. Glēzni. Tu zini, visus šos gadus tā glēzna fucking ir nokarājusies, jā, vietā, kur es viņu katru dienu redzu, nestoties uz to, ko... Un galvēs, Andrs arī atnāk ar bildu un rādu. No, labi, visi saprati, es te uzaicināšu īpaši uz loži, izdomāsim spēli ar Rīgas zeļiem. O, ar Rīgas zeļiem. Kur jūs arēnā spēlēsiet? Viņi spēlēs arēnā, nu mēs jau nevaram atļauties spēlēt arēnā, pilnīgi visas spēles, bet Rīgas zeļi spēlēs arēnā. Tur es te varu uzaicināt. 50 punktiem vinnēt, gribat. Paldies. Nav, paldies.